Vai tavā mājoklī ir uzstādīts dūmu detektors? Šādu obligātu prasību no 1. janvāra paredz ugunsdrošības noteikumi. Tomēr kā zināt, vai tas ir darba kārtībā un ugunsgrēka gadījumā apkārtējos tiešām brīdinās par nelaimi? Kā pareizi pārbaudīt dūmu detektors un cik bieži to nepieciešams veikt, mēģināsim noskaidrot sižetā. No 1. janvāra mūsu paša drošībai katrā mājoklī ir jābūt uzstādītam dūmu detektoram. Bet kā pārliecināties, vai tas tiešām strādā un ugunsgrēka gadījumā mums par to signalizēs? Dodosimies pārliecināties uz Valsts ugunsdrošības un glābšanas dienestu. Lai ugunsnelaimes gadījumā dūmu detektors tik tiešām nostrādātu, jau to iegādājoties jāpārliecinās, vai uz tā korpusa ir CE marķējums, kas nozīmē, ka ierīce ir pārbaudīta un tā atbilst Eiropā noteiktajiem drošības standartiem. Tāpat ir būtiski izvērtēt, cik daudz dūmu detektors mājokli ir nepieciešams uzstādīt un kur tos vislabāk izvietot. Mēs iesakam tomēr būt mazliet atvērtākiem šai novitātei un vairāk telpas aprīkot ne tikai guļamtēlu, bet arī viesistabu, iespējams koridoru aiz virtuves, jo arī nu, virtuves viena no tām vietām, kur visbiežāk notiek dažādi negadījumi, bet ņemot vērā tur esošos dažādas procesus, vārīšanas procesus, kur dažādi tvaika, līdz to ir iespējams viltus nostrādes, kad nu, tā īsti virtuvēs neiesaka likt, lai iesaka likt uzreiz koridori aiz virtuves. Pirms detektoru uzstādīšanas izvēlētajā vietā ierīcē nepieciešams pareizi pievienot bateriju. Pievienojot, ja mēs parasti dzirdam šo signālu, pat ja nedzirdam, tad katram detektoram arī šim te šo 30 gadus veciem ir podziņa, šeit ir podziņa, viņas varbūt ļoti dažādā formā. Bet viņas ir, kurā gadījumā viņas ir, kur piespiežot, mēs varam pārbaudīt, vai esam pareizi pievienojuši šo strāvas avotu bateriju, un vai viņš ir darba kārtībā. Tas notiek šādā formā, mēs piespiežam viņu, pagaidām. Skaņas signāls, kas parāda to, ka detektors ir gatavs lietošanai. Pēc ierīces uzstādīšanas par to noteikti nedrīkstētu aizmirst. Laiku pa laikam detektori ir nepieciešams pārbaudīt. To dara pēc ražotāja noteiktās instrukcijas. Šo pārbaudi būtu ieteicams veikt vairākas reizes gadā. Manuprāt, reizi pa 3, pa 4 mēnešiem derētu. Tad, nu, vizuāli mēs redzam, ka viss ir kārtībā. Tas, kad vizuāli viss ir kārtībā, liecina arī tas, kad ik pa brīdim šī diodīda iedod tādu gaismas signālu nozīmē. Un otrs ir šī pati poga, ka mēs uzkāpjam augšā, piespiešam šo pogu un sagaidām šo pašu signālu nozīmē, kā detektors ir darba kārtībā. Nu, jāņem, protams, vērā, kad tāpat kā radioaparāti, televizori un citas elektroniskas iekārtas mēdz iziet no ierīnes, tāpat arī ar šiem viņi nav unikāli, mūžīgi un tamlīdzīgi. Tāpēc ir vērts saglabāt kā čeku, tā arī visu šo iepakojumu kastīt, šo garantijas laiku un, ja gadījumā kaut kas detektoram notiek, droši nest atpakaļ uz tirdzniecības vietu. Tāpat jāsako līdzi, vai dūmu detektoram nav beigusies baterija. Standarta lieta, ka detektoram pašam vajadzētu par to signalizēt, tas ir tāds nevis tik spauks signāls kā tikko, bet tāds viegls signāls, viegls tāds pikšīgs, kas atkārtojās ik pa 2-3 minūtītēm. Viņš nav spalks, bet viņš ir saklausāms. Tādā veidā tiek signalizēts par to, kad baterija iet uz beigām un būtu nepieciešams viņu nomainīt. Tā man pieredze rāda, ka, protams, mums ir dažādas baterijas dažādām cenām un šiem tilpumiem, bet vidēji vairāk vai mazāk aptuveni gadu ir tas termiņš, kad viņas apmēram ir vajadzētu tā kā mainīt. Ja telpas ir tādas putekļaināks, kā es to domāju, neviens dzīvo putekļi, bet kur ir vairāk mēbeles, audumi, aizskari, paklāji, tādas lietas, kas mēdz tātad piesaistīt vairāk putekļus. Jā, varbūt tātad sūcot māju, tad netiešā tūmā kā tā varētu arī nu, tad viņam ļaut, visas tās brīvās lietas no viņa tā nosūk nost. Ja tomēr pastāv bažas vai dūma detektors darbojas, to iespējams pārbaudīt ierīci paturot virs dūmojošas avīzes. Ieteicams ir atrast kādu svaigā tad gaisa ārā ārpus telpas drošā vietā, kur, tiksim, kad nedegoši paliknes apakšā, kur mēs varam notestēt. Kā mēs varam notestēt, tad atceramies, šī ir dūmu detektori. Viņi nostrādā no dūmiem, nevis no karstuma un liesmas. Un šiem te dūmu koncentrācijai ir jāizdzīgi zināms līmenis, lai viņi nostrādā. Viņiem arī tāda kā mazas smadzenes, kas analizē dūmu daudzumu. Ja mazliet iepūtīs dūmas iekšā, viņš iespējams nenostrādās, jo viņš analizēs, ka tas ir nu, kaut kāds negadījums maz vai kā.
Vai mēs jau nebūtu nosmakuši? Nē. Es domāju, viņš signāli paņēmis. Ja ierīce nostrādājusi, detektors turpinās signalizēt vismaz 30 sekundes. Izdirdot signālu ikdienā vispirms būtiski saprast, kādēļ dūma detektors ir iedarbojies un vai problēmas cēloni ir iespējams droši novērst saviem spēkiem vai tomēr nepieciešama glābēja palīdzība. Ja tas ir vienkārši mums novēršams un tā ir maza mūsu aizmāršība vai kāda cita kļūme, tad viss ir kārtībā, bet jebkurā gadījumā, ja ir kaut mazākās aizdomas, ka var būt tā problēma ir vēl lielāka, pat mūsu nodzēšot visdrošāk ir paziņots telefonu 112 un neviens par to jūs jums nepārmetīs, nesodīs jūs plūksēt atbraukt dienas, pārliecināties, vai viss ir jums izdevies veiksmīgi. Reaģēt nepieciešams arī tad, ja detektora spalgā skaņa dzirdama kaimiņa dzīvoklī. Vēlams piezvanīt pie durvīm un pārliecināties, vai viss ir kārtībā. Jā, durvis vaļā nevar, tad, protams, zvanīt uzreiz telefonu 112. Un arī, ja durvis atver vaļā, tad arī kaimiņam pajautāt, vai situācija ir tāda, ka viņš tiek ar to visu galā un viss ir kārtībā, vai varbūt tomēr arī izsaukt dienestu 112 un palūgt. Atbalstu. Šajā gadā vien jau glābšanas dienests ir devies uz vairākiem notikumiem, kur nostrādājuši šie te dūmu detektori. Piemēram, Pārgaujas novadā, nostrādājot dūmu detektoram laicīgi, bija iespējams evakuēties pat 15 cilvēkiem. Tie ir reāli gadījumi, kad šie te dūmu detektori ir izglābuši cilvēkiem dzīvības. Laura Jansone, Marks Ēķis, Vidzemes televīzija.